Pēc uzvaras karā Ukraina 3 mēnešu laikā spētu pilnvērtīgi atjaunot un atvērt gaisa telpu virs Ukrainas. Tā intervijā Latvijas televīzijai saka Ukrainas civilās aviācijas administrācijas direktora pirmais vietnieks Serhijs Koršuks. Šobrīd virs Ukrainas civilās lidmašīnas nelido pārāk bīstami. Ar Serhiju Koršuku sarunājās Kārlis Miksons. Ir pagājušas 498 dienas kopš Krievijas sāktā kara Ukrainā, un tieši tikpat dienu ir pagājis kopš Ukrainas gaisa telpas slēgšanas. Varbūt jūs varat pastāstīt, kā un cik ātri tika pieņemts lēmums par gaisa telpas slēgšanu. Mēs aizvērām gaisa telpu nekavējoties pēc kara sākuma. Mums bija ārkārtas sanāksme. Arī pirms kara sākuma mēs sākām gatavoties sliktākajam. Mums bija vairākas sanāksmes, kurās pārrunājām dažādus scenārijus. Mums bija laiks sagatavoties. Skatoties no šodienas skatu punkta, varu teikt, ka plāni sevi pierādīja. Pasažieri un ārvalstu lidsabiedrības bija drošībā. Mēs strādājām smagi un panācām labāko iespējamo rezultātu. Ja mēs runājam par Ukrainas debesīm, tad cik drošas tās ir pašlaik, piemēram, ja mēs runājam par valsts rietumiem? Unfortunately, all territory of Ukraine is a dangerous place. Diemžēl man jāsaka, ka bīstama ir visa Ukrainas gaisa telpa. Jūs jau zināt, ka šonakt Krievijas spēku uzbruka jau kārtējo reizi, veic triecienus Ukrainas teritorijā, to starp Ļivivas reģionā. Šim uzbrukumam ir traģiskas sekas, vairāk cilvēki nogalināti un vairāki 10 cilvēku ievainoti. Tas ir traģisks teroristu uzbrukums, jo uzbrukums bija pret civilo infrastruktūru. Tajā pašā laikā mēs nepārtraukti analizējam situāciju un iespējams, ka jau tuvākajā nav Nākotnē šo procesu varēsim noslēgt, pēc kura publicēsim savu ziņojumu. Es domāju, ka varbūt būs šāda iespēja, ka mēs atveram Ukrainas rietumu daļas gaisa telpu. Varbūt. Bet primārais jautājums ir par drošības situāciju. Un vai varam garantēt, ka šis apgabals būs drošs, lai veiktu lidojumus? Domāju, ka jautājums, uz kuru daudz vēlētu zināt atbildi, cik ātri pēc uzvaras Ukraina varētu atvērt savu gaisa telpu. Mūsu atkopšanās plāns ietver vairākus aktivitāšu posmus. Es domāju, ka 2 vai 3 mēnešus pēc Ukrainas uzvaras mēs būsim gatavi atvērt mūsu gaisa telpu. Un šeit mēs runājam par visu Ukrainas teritoriju vai tikai par kādu konkrētu valsts daļu? Tas ir sarežģīts jautājums. Uzvaras gadījumā man liekas, ka varēsim atvērt visu gaisa telpu uzreiz. Kara sākumā gan Kīivas, gan Ļivivas lidostās palika vairākas ārvalstu pasažieru lidmašīnas, un, ja var ticēt Flightradar pieejamajai informācijai, tad ir notikusi šo lidmašīnu evakuācija. Protams, zinu, ka tas notiek slepeni, lidmašīnas Ukrainā lido bez šiem datu transponderiem, bet varbūt jūs varat nedaudz plašāk pastāstīt par šo. Jā, šādi lidojumi bija, bet tā ir sensitīva informācija, ar kuru es nevaru dalīties. Es nevēlos komentēt, kā mēs šo darījām, bet vēlos uzsvērt, ka tika izdarīts viss, lai lidojums notiktu bez jebkāda apdraudējuma. Dužet, jākuju. I slāvā Ukraiņas. Herojums, slāvā.